Es tur daudz nofilmēju pa horizontālu. Es urbēju pa horizontālu un tur... Tas ir tikai atgriezt, tāpēc tam salimēt vajag. Jā. Labs. Un pat cik gari? Pa 50, 80, cik metrus? Ierobežojumi. Nē, nu metināt, to arī cik garu gribi? Nē, to es sapratu, jā. Iespēja, šāši jūsu tehnika iespēja tur ierobežot, protams, jā. Jā, ierobežot. Tagad būs laikam 108 metrus. Man bija piedāvājums tāds, un es biju pieņēmis uz firma Konstra. Tur arī viņam tikai nosaukums Grundo Drill šitais agregāts. Sēdēju pie šitā agregāta Bauskas, 10 km no Bauska. Un tam nifigā nesanāca. Šitais priekšnieki pazaudējas, telefonu neatbildi. Es tur dzīvoju, kā suns šita būda, blin. Sargāju visu šito tehniku. Nu dzīvoju kopā ar šito blakus pie tehnika. Ne degviela, ne eļa, nifigā nav, tikai pieņēmu šitie materiāli, trūbas, tur viens atbrauc, otrs dzīvoju, un pēc tam pamētu, aizbraucu, un vēl pēc divam nedēļam viņš zvan. Nu, mums interesē, kad tu galu gala saksi strādāt. Es teicu, nu, malas, johaidī, nu, tā gribēju. Jau daudz gadus pastrādāju pa vertikālu urbšanu, tur, uz geozondiem, uz ūdeni. Ir tādā firma, bija 111 metri, dzirdējiet? Ne? Tur strādāju, un sija tilts vēl. 111 metri tur bija hjute, tāds agregāts. Tilca bija praklē. Bauer ražo. Vertikāli? Jā, visi vertikāli. Ar šito es tikai biju pieņemts un neko neizdevies pastrādāt ar to. Tā arī viss beidzās. Nu jā, nu, žēl. Arī tur viss nofilmēju. Šito agregātu būdu, arī būda ar visiem šitiem pričendāļiem bija. Nu, ot, šita agregāta tur nebija. O, smirti, johaidī. Jā, tas ir vislabākais variants, un mēs tur parākam visu ielu, johaidī, un mēs neesam pirmie. Tur jau bija kaut kādas firmas, kurš tur lika kābeļi, Lattelekom un Latvenergo, un pēc tam mēs. Un nākošgā tur vēl, es dzirdēju, kanalizācija būs. Un visinteresantāk, ne no kanalizācijas saka šitai darbi, a no visa augsta, ka šitai Lattelekom, cik tur 70 cm līdz metra. Pēc tam viss bija aizraks, viss. 3, 2, 1. Un stipri, ja? Esmu kārīgs. Katram dienu, tam citam, apbūt ir mētājies satīrīt. Tainer, nu viss ir skaisti, juhaidī.
Вот такие вот получаются склеивания. Сначала расплавляют потихонечку, а потом соединяют. И в принципе склеить можно до бесконечности, сколько угодно, но и так до конца. Но ограничение только возможности техники. Там второй конец бус тянет. Сейчас он склеил одну, еще одну приклеил. Сейчас бусик этот подтянет к себе туда, чтобы они у нас 12-метровые, чтобы потом присоединить еще одну. И вот так 100 метров. Значит, и асфальт вроде бы как целый, только для колодцев остается. Все.